Ziņa par to, ka pēc 3 gadiem Rīgā norisināsies Eiropas Praids, interneta komentārs burtiski uzspridzināja ar naidīgiem izteicieniem un neapmierinātību. Cilvēktiesība aizstāv tikmēr kārtējo reizi norāda, ka Latvijā nav noregulēts jautājums par naida runu un homoseksuāļi nav aizsargāti. Šonedēļ bija iespēja tuvāk iepazīt ASV pieredzi. Latvijā viesojās Džudi un Denis Šepardi, cilvēki, kuri Amerikā kļuva par simbolu cīņā pret naidu un netoleranci. Ar Šepardiem tikās mans kolēģis Miroslavs Kodis. Mums ir jāturpina misija, kamēr homoseksuālu cilvēku tiesības netiks aizsargātas pilnībā, saka Džudija un Denis Šepardi, cilvēku tiesību fonda dibinātāji. Viņi zina, ko nozīmē naids pret citādāko. Pirms 14 gadiem viņu 21-gadīgu dēlu Meķu cietsirdīgi nogalināja tikai tāpēc, ka Meķu bija gejs. Divi vienauģi piesēja Meķu pie sētas kāda pļāvā, apzaga viņu, spīdzināja un atstāja viņu mirt. Meķu nogalināšana un vēlāk arī tiesas prāva tika plaši atspoguļota ASV medijos, un šī lieta kļuva par vienu no skaļākajiem naida nozieguma prāvām Amerikas vēsturē. Meķu vecāki dibināja fondu, lai cīnītos pret naidu un netoleranci. Viņi ir tikušies ar ASV prezidentu Baracku Obamu un panāca, ka tika pieņems federālais naida nozieguma likums, kurš paredz homoseksuāļu cilvēku aizsardzību. Sarunā ar Latvijas televīziju Šepardi atzina, pēc līkuma pieņemšanas Amerika ir kļuvusi tolerantāka. Situācija ir mainījusies. Tagad ir vairāk tādu cilvēku, kuri pieņem homoseksuāļus. Pēc Metju nāves pagāja jau gandrīz 14 gadi, un cilvēki ir kļuvuši atvērtāki. Un beidzot mums ir arī prezidents, kurš akceptē geju sabiedrību. Ir tāda sajūta, ka Amerika tagad ir pilnīgi citādāka, jo mēs esam spēruši soļus uz priekšu. Notikušas daudzas pārmaiņas. Pieņemtais likums veicināja izmaiņas arī virknē citu likumu. Piemēram, tika atcelti ierobežojumi gejiem dienēt armijā. Mēs redzam, ka kļuva mazāk naida noziegumu, jo ar likumu tagad ir pasargātas visas minoritātes. Cilvēki jūtas drošāk. Šajās dienas Džudija un Denis Šepardi apceļo Austrumeiropas valstīs, lai dalītos pieredzi naida nozieguma novēršanā. Latvijā viņi tikušies ar ārlietu ministrijas un nevalstīsku organizāciju pārstāvjiem. Latvijā vēl ir daudz, kas darāms, atzina Šepardi. To apstiprina arī Latvijas cilvēktiesību centra direktore Anhelita Kamenska. Viņa stāsta, ka spēkā esošais krimināllikums Latvijā neaizsargā homoseksuāļus. Līkums paredz bargāku sodu, ja noziegums vai naidīgas izteikums ir vērsts pret cilvēku, viņa tautības, reliģiskas piederības vai ādas krāsas dēļ, taču ne seksuālas orientācijas dēļ. Latvijā, teiksim, naida runas jautājums pret gejiem lesbietiem nav noregulēts. Un droši vien tas varbūt ir tuvāko gadu rezultāts, īpaši ņemot vērā, ka Latvijā 2015. Gadā būs Eiropraids. Kamenska uzsver, ka piemēram Lietuva jautājums par naida runu tiesiski ir nokārtots un likumos ir paredzēta stingrāka sodāmība. Arī vairākas citās Eiropas valstīs šīs jautājums jau ir noregulēts. Es saprotu, ka daudzi homoseksuāļi Latvijā jūtas nedroši. Viņiem ir bail. Arī Amerikā daudzi joprojām tā jūtas. Un ir ļoti svarīgi zināt, ka viņi nav vientuļi. Šis ir grūts laiks, bet situācija kļūst labāka. Miroslavs Kodis, Raiva Freimanis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.